šo sestdienu uzreiz pēc dienas ziņām. Pagājušā gadsimta 50. gados Daļdārznieks Gunārs Vīgans Skrīveros izveidoja aleju, kas iedēšanas laikā kļuvis sarkanbaltsarkana. Šodien talcinieki devās sakopt savdabīgo neatkarības simbolu. Un stāsta kolēģi no TV Spektrus. Skriveru zemkopības institūta dārzā šodien rosījās ap 50 talcinieku, kuri vēlējās atjaunot senā parka kādreizējos posmi. Talcinieki šodien sabraukuši no dažādām Latvijas malām, bet visi viņi sevi sauc par institūta bērniem un mazbērniem. Un es tā kā esmu institūta viena darbinieka mazbērns. Un jā, tā kā es zinu šīs vērtības, kas šeit ir kādreiz tā kā mēģināts ieviest un saglabāt. Tad es arī mēģinu viņus atdzīvināt. Vairāk nekā 20 gadus dārznieku roku neredzējušais parks veidots pagājušā gadsimta 50. Gadu beigās, un tā lielākā vērtība ir nevis dendroloģiska, bet gan patriotiska. Visus padomju gadus cauri parkam uz Daugavu veda aleja, kas ap ābeļu ziedēšanas laiku iegailējās sarkanbalt-sarkanā krāsā, kā atgādinādama vēsturisko patiesību. Un visus šos garos gadus vienkārši mēs dzīvojām ar šo te sarkanu-baltu-sarkanu aleju. Un vismaz es personīgi gāju apkārt un lepojos, ka jā, bet mums ir. Ja, mums ir sarkanu-baltu-sarkanu aleja un mums ir institūta zālē. Ja, tāds milzīgs gleznojums, ja, kas... Visi zina, ka 61. Gadā tika aizliegti Jāņi, ja, un, bet tur ir gleznojums ar Jāņu bildi, ja, jau no 50. Gadu beigām viņš netika likvidēts. Ja. Tad Skrīveri palika latviski arī padomju gadus. Es domāju, ka visu mūžu. Speciāli tas tā nebija. Vienkārši gribējās radīt kaut ko tādu atšķirīgu, kas šinī te kopainā labi iederētos. Šitās pašas ogābeles rinda ir. Viņi ļoti skaistiem ziediem, baltiem ziediem zied, mazi auglīši. Un blakus ir vilkābele. Un kad zied abas kopā, tur bija vēl otrā pusē arī bija vēl tāda pati rinda. Tev veidojās skaista panorāma aina. Baltais pa vidu, abās pusēs bija sarkanais. Skrīveru attīstības biedrība šodien aizsāk arī jaunu tradīciju – godināt cilvēkus, kuri Skrīveru labā paveikuši ko paliekošu, balvā dāvinot vietējo rokdarbnieču darināto laimes lāci, kas allaž atgādinās, ka viss atkarīgs tikai no mums pašiem. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.